Godātie skatītāji, 24. maijs ir Eiropa parlamenta vēlēšana diena Latvijā. Latvija izvēlēsies savus valsts pārstāvjus darbam Eiropas parlamentā. Kopumā Eiropas parlamentā 28 Eiropas Savienības dalību valstis nākamajā sasaukumā pārstāvēs 751 deputātus, to starp Latviju tikai 8, kuri būs šo 8 no Latvijas. Ceļsoms uz Briseli ir nodomājuši kravāt 170 kandidāti no 14 sarakstiem. Latvijai līdz 24. maijam ir jāizvēlas tikai 8. Tātad, kuri 8 iekaros Briseli un Rīga TV 24 piedāvā katru dienu 9:30 tiešraidē tikties ar Eiropa parlamenta deputātu kandidātiem. Un piedalīties, ja tā var teikt, sarunā, diskusija apmaiņā, viedokļu karā vai arī uzskatu kopībā jautājumā, kā iekarot Briseli. Jūs jautājumi arī, kā vienmēr tiek gaidīt mūsu e-pastā ziņas @rigatv24.lv. Un šobrīd, godātie skatītāji, studijā ir Eiropa parlamenta deputāta kandidāti no LSDSP saraksta Jānis Dinevičs. Labdien. Labdien! Un no Kristīgi demokrātiskās savienības saraksta Mareks Raups. Labdien! Labrīt! Jā, vēlreiz visiem un variet sekot līdzi un arī mēs jau esam saņēmuši vairākus, teiksim, jautājumus, kas ir jāuzdod noteikti mūsu viesiem. Bet sāksim varbūt ar to, kāda jums bija motivācija katram startēt Eiropa parlamenta vēlēšanās. Dinevičs kungs? Jā. Es domāju, katrai politiskajai partijai, kura ir ar zināmu, teiksim, savu politisko nišu, ir jāpiedalās vēlēšanās, un LSDSP, kā sociāldemokrātiska partija, piedalījusies visās vēlēšanās arī šoreiz. Motivācija mūsu dalībai šajās vēlēšanās ir tāda, ka mēs gribētu strādāt otrā lielākajā Eiro parlamenta frakcijā, tas ir sociālistu frakcijā, un mēs vēlētos, lai tur būtu dzirdamas arī latviski domājošu deputātu balsis, lai tur nebūtu vienīgi saskaņas centrs ar savu Kremļa advokātu pozīciju. Jā, jūsu motivācija? Mūsu motivācija, kā Kristīgo demokrāta savienība, ir tā, kad tika veidota pēc Pirmā pasaules kara Eiropas savienība, tā tika veidota uz taisnības, subsidiaritātes, kristietības un vienlīdzības principiem. Šobrīd Eiropa ir aizgājusi vairāk uz liberālo ceļu, un mēs vēlētos atgriezt šos morālās ētikas principus Eiropas Savienības veidošanā. Paldies par atbildēm, bet daudz Latvijas iedzīvotāju un arī tādas aptaujas jau ir liecinājušas, ka 8 Latvijas Eiropa parlamenta deputāti Briselē neko daudz nespējas mainīt. Kāda ir jūsu pārliecība? Manuprāt, brīdī, kad būs balsojums, patiešām jūs nosaucat ar šo lielo ciparu kopējo, ja 8 cilvēkiem kaut ko ir grūti izmainīt, tīri balsojot. Bet nekas neliedz šiem deputātiem aktīvi piedalīties debatēs. Nekas neliedz šiem deputātiem vērst Eiropas sabiedrības uzmanību uz tām problēmām, kas pastāv Latvijā un kas pastāv Eiropas Savienībā kopumā. Pie tam, es domāju, kad runājot par komitejām Eiropas parlamentā, tā būtu ideāla situācija, ja Latvijas deputāti, visi 8, spētu sanākt kopā un vienoties, kā viņi noseks šīs 20 komitejas. Jo viens deputāts strādā parasti vienā komitejā, un otrā viņš ir ar aizvietotais status. Tātad, ja kāds no pamat deputātiem nav, viņš var attiecīgi piedalīties balsošanā. Tātad, mēs varētu aptvert 16, bet ir 20. Un Latvijas deputātiem būtu kā prioritāri savā starpā jāvienojas, kurš strādās. Un jūsu viedoklis šajā jautājumā, kā 8 var ietekmēt 750 un vairāk? Jebkurš katrs cilvēks var ietekmēt, protams, ar savu domu, ar savu iniciatīvu. Kā jūs ziniet, nesen bija divi balsojumi par Luničekas un Estrelas uzstādījumiem, un tur balsojumā noteicējs bija burtiski dažas balsis, tā kā Latvija ar savām 8 balsīm būtiski var ietekmēt Eiropas Savienības. Jā, jūs pilnīgi pareizi, kungi, atbildējāt uz šo jautājumu, jo arī Eiropas parlamenta galvenais runasvīrs Jaume Duku ir teicis, ka arī 8 cilvēki labi strādājot var kļūt par 1000. Tā kā tā doma ir pareiza, bet ko nozīmē labi strādāt Eiropas parlamentā? Manuprāt, labi strādāt Eiropas parlamentā
pirmais uzdevums ir pārliecināt savu grupu vai frakciju, kurā tu strādā. Jo plenārsēdē jautājumi tiek risināti un pieņemti atbilstoši frakcijās dominējošam viedoklim. Tātad lielākajās frakcijās obligāti ir jāpanāk viedoklis, kurš atbilst Latvijas šīm nacionālajām interesēm. Ja, protams, pirmām kārtām ir Latvijas nacionālās intereses, Latvijas kā Eiropas Savienības ārējās robežas drošības nodrošināšana, energodiversifikācija un dažādi citi jautājumi. Tāpēc, protams, katram Eiropas parlamenta deputātam jāstāvās savas valsts labā. Jā, tad secinot var teikt, ka nonākot kādas konkrētas politiskās, nu, teiksim, tajā komitejā, kurā jūs vēlētos strādāt, teiksim, tās tomēr lielākā vai mazākā mērā vieno politiskā pārliecība, bet, teiksim, nevis tieši nacionālās intereses. Un runājot par nacionālām interesēm, vai vispār Latvijā ir formulēts, kas ir Latvijas nacionālās intereses? Es šķirināju internetu un tā arī īsti nesapratu. Varbūt jums ir lielāka skaidrība. Šeit ir zinām izvēles brīvība katram politiskam spēkam definēt savu viedokli. Ja runājam par grupām vai frakcijām, teiksim, tā ir viena, un komitejas tās ir tā ir otra darbības sfēra. Pat tiešām šajās frakcijās, teiksim, pie sociālistiem, tad tā ir, zinām, ideoloģija, kuru vadās. Bet arī šajā, teiksim, ideoloģiskajā kontekstā ir iespējas paust nacionālās valsts atbilstošās intereses. Ja mēs runājam par komitejām, tad pavisam loģiski, kad ja kāds no mūsējiem tiks ievēlēts Eiropas parlamentā, tās komitejas, kurās mēs vēlētos strādāt, būtu divas. Pirmā tā būtu ārlietas, ja? Un tur ir apakškomiteja, kura saucās drošība. Un ņemot vērā, kā Krievija agresīvi šobrīd izturās Ukrainā, un ievērojot, ka tāds scenārijs ir iespējams arī attiecībā uz Latviju, tad mēs gribētu strādāt šajā komitejā. Un otra komiteja, kur visticamāk mēs varētu būt, tā teikt, tajā aizvietotāja statusā, tā ir Rūpniecības, Zinātnes un enerģētikas komiteja, jo Latvijā šobrīd nav vajadzīgā līmenī attīstīt ražošana, lai mēs varētu izkļūt no tās krīzes, lai mēs varētu pēc iespējas ātrāk izlīdzināt dzīves līmeni, salīdzinot ar vecajām Eiropas Savienības dalībvalstīm. Jūsu viedoklis? Ja kristīgie demokrāti varētu būt ievēlēti Eiropas parlamentā, mēs strādātu Eiropas tautas partijā, bet kas tika veidota kā kristīgo partiju apvienība. Taču šobrīd tā ir ļoti liberalizējusies un faktiski kļūst par valdošo politisko partiju grupu bez noteiktas ievirzes. Ja mums tas neizdotos, tad mēs veidotu savu spārnu uz Eiropas kristīgi politiskās kustības bāzes. Un mēs strādātu uz divos virzienos, tā ir nodarbinātības un sociālās lietas, kā arī reģionāla attīstība, tāpēc, ka tas skar Latviju visu tiešākajā nozīmē. Un arī pie solidaritātes principa strādātu, lai nauda Eiropas Savienībā tiktu sadalīta taisnīgi, ievērot solidaritātes principus. Jā, bet turpinot runāt par Latvijas nacionālām interesēm, tikko piemin šo vārdu nacionālās intereses, tā tas tiek vairāk reducēts uz kādu konkrētu individu vai uz kādu sabiedrības grupu, un tas ir tā kā drusciņ arī tāds, daudzām valdībām, ne visai arī mūsu valdībai, es domāju, ne īpaši tāds pieņemams jēdziens nacionālās intereses, valsts nacionālās intereses. Un tomēr tās valsts nacionālās intereses ir ļoti būtiskas starptautiskā vidē. Mēs ceļam Latviju un kaut kā ir jāveidojas un jātīstās tālāk. Vai jūs piekrītat tam, ka nacionālās intereses pietiekam tāds, tāds drusciņ tāds ierobežots temats? Es negribētu piekrist, es gribētu teikt, ka nacionālās intereses ir pietiekami plašs, kā saka temats, un manuprāt, būtu mērķtiecīgāk varbūt arī varbūt šajā diskusijā šodien viņi drusku sašaurināt. Es gribētu nodefinēt tos dažus pamatmērķus, kas varētu būt LSDSP, kurus viņi noteikti vēlētos risināt šajā Eiropas parlamenta sasaukumā. Un proti, mēs uzskatām, ka šīs prioritātes mums ir divas. Tas ir Eiropas dalībvalsts Latvijas drošība, un otra prioritāte būtu, mūsuprāt, dzīves līmeņa izlīdzināšana Eiropas Savienības dalībvalstīs, veicinot papildus esošajiem pasākumiem vēl citus. Ja mēs atgriežamies pie šīs drošības, tad drošības aspektā ir trīs pozīcijas. Pirmais būtu jārunā par Latvijas valsts ārējo drošību,
Otrais ir šī iekšējā drošība, un trešā būtu šī enerģetiskā drošība. Ja mēs runājam par ārējo drošību, tas ir ļoti nopietns apdraudējums, potenciāls gan šobrīd, bet tomēr apdraudējums no Krievijas puses. Ja mēs runājam par iekšējo drošību, tādā gadījumā mani bieži, nu, mani izsauc neizpratni tā situācija un tā rīcība, kas ir Latvijā. Ja mēs skatāmies saskaņas centra, kaut vai šo reklāmu, Latvijas problēma nav Krievi, Latvijas problēma ir nabadzība. Jā, piekrīt, ka daļa Latvijas sabiedrības patiešām dzīvo nabadzībā, bet es gribētu pārfrāzēt šo viņu saukli. Latvijas problēma patiešām nav Krievi. Latvijas problēma ir saskaņas centrs. Latvijas problēma ir Latvijas-Krievas savienība, un Latvijas problēma ir nepilsoņu kongress ar Gaponjenko kungu priekšgalā. Ja attiecībā par saskaņas centru mēs varam teikt, kad viņiem būtu apzīmējums, kad viņi ir šie Kremļa advokāti, tad runājot par Latvijas-Krievas savienību un nepilsoņu kongresu, es uzskatu, ka tie ir pietiekami naidīgi spēki Latvijas valstī, un jācer, kad vēlētāji arī to tā sapratīs. Ja mēs runājam par trešo šo komponentu, tad enerģetiskā neatkarība. Man liekas dīvaini, kad šobrīd visa Eiropa par to runā. Runā arī Latvija, runā vienotība, kur it kā ir atbildīga par šiem procesiem, par cik viņi ir vienu vadošais spēks, teiksim, valdībā. Ja? Bet kā lai paskaidro to, ka obligātā iepirkuma komponenta, par kuru mēs runājam enerģētikā, ilgstoši, un tā tiek padarīta par vainīgu pie cenu celšos un tālāk, kā var izskaidrot to, ka 70% no šīs obligātās iepirkuma komponentes ir maksāta par Krievijas dabas gāzes izmantošanu? Nevis par atjaunojumiem resursiem. Bet par Krievijas dabas gāzes izmantošanu. Nu, un pie tam vēl, teiksim, visa atbildība par cenu celšanu tika uzvelta atjaunojumiem energoresursiem, kas nav taisnība. Ja? Tas arī tas mudinājums mums, lai mēs strādātu tajās komitejās, kuras es nosaucu. Jā. Vai jūs piekrītat Dinevičs teiktajam un kāds ir jūsu viedoklis? Daļai piekrītu, bet mans viedoklis ir, katram Latvijas iedzīvotājam jābūt Latvijas valsts patriotam. Kā mēs redzam, mūsu 23 gados mūsu valdošie spēki veido pārsvarā ciparus, atskaites, to, ka mums ir aizbraukuši praktiski piektā daļa iedzīvotāji, to neviens nepiemina. Mēs rakstam veiksmes stāstus, cik mums bija labi. Arī Staļina laikā tas izsūtīto skaits bija praktiski 10 reizes mazāks un to uzsvēra kā lielu bēdu. Mūsu valdība šos ciparus visus noklusē, veido tikai statistiku, mums ir viss labi. Tāpēc par nacionālo drošību, ja mums nebūs Latvijā deputāti, kas var aizstāvēt savu dzimteni, savu valsti kā dzimteni, kas tiešām ir patrioti, tad mēs arī iesim tur, kur mēs ejam. Jūs sākumā arī pieminējāt, ka visiem 8 Eiropa parlamenta deputātiem ir jābūt tādiem vienotiem, pirms tam ir jāformulē savu pozīciju, arī droši vien nacionālās, teiksim, nacionālo interešu jautājumā. Vai līdz šiem Eiropa parlamenta deputātiem, kas ir bijuši, kaut gan saka, ka viņa darba rezultāts mēs tā īsti sajūtīsim pēc kāda gada vai vēl lielāka laika perioda, vai viņiem ir bijusi tāda kopība visiem kā kulaks, viņi kā kulaks? Kā jūs vērtējat, sekojot līdz līdzinējo Eiropa parlamentāriešu darbam? Nu, šobrīd tāda vienotība Latvijas deputātos noteikti nav bijusi. Es dziļi šaubos, vai Rubik kungs būtu varējis vienoties ar Godmaņu kungu vai Kalnietes kundzi vai ne, un tā tālāk. Ja? Bet valsts interešu vārdā varbūt, kad pie galda vismaz vajadzēja apsēsties. Bet ja mēs runājam par nākotni arī šajā pašā kontekstā, ja? Cilevičs kungs, viņš šobrīd ir vienīgais no mūsu deputātiem, Baltijas valstu deputātiem, Eiropas padomes parlamentārajā asamblējā, kurš nav nosodījis Krievijas agresiju. Ja? Par ko varētu vienoties šobrīd ar Cilevičs kungu? Problēmas? Jā, es piekrītu. Diemžēl Latvijas deputāti nenosaka Eiropas parlamentārajo politiku, tāpēc dažiem deputātiem ir viens viedoklis, dažiem otrs viedoklis, bet skatoties, ja mums esam tikai 8 cilvēki, tad vairāk savas uzmanības un darba augļu vajadzētu pievērst Latvijas nacionālajām interesēm, nevis nosaukt, piemēram, koridoru Latvijas valsts
kaut kādu tur vārdā, kas diemžēl nepalielinās pensionāru labklājību. Jā, daudz Latvijā uzskata, ka Eiropas Savienībai tomēr attiecībā pret Latviju ir tāda dubulta morāli, nu, teiksim, salīdzināt ar citām Eiropas valstīm. Kaut arī pieņemsim platību maksājumos, citur maksā, jūs paši ziniet, cik un cik maksā no tā visu Latvijas zemniekiem un lauksaimniekiem. Vai tas vispār būtu izskaužams, vai tas būtu jūsu spēkos to izskaust un panākt, nu, tiksim, līdzvērtīgi, ja jūs uzskatāt, ka viss ir normāli? Protams, ir jāstrādā pie tā, ir jāvelti visu savu spēku, lai gan lauksaimniecības maksājumi, gan sociālie pabalsti, gan minimālās pensijas būtu jālīdzsvaro atbilstoši valstu pienesumam Latvijas. Bet tieši laikam sociālie pabalsti un pensijas, tas ir katru nacionālo valstu ziņā, bet ko Eiropas parlaments tur varētu noteikt minimālo pensiju Eiropas Savienībā. Mums 350 tūkstoši ir aizbraukuši projām darbaspēka cilvēki, kas maksā nodokļus citās Eiropas Savienības valstīs. Kāpēc mēs nevarētu šos nodokļus prasīt atpakaļ? Denevičs kungs? No kur gal sākt? Teiksim, ja sākam ar pēdējo, tas, ko kungs tikko teica, ir ierakstīts mūsu programmā. Tā jau jums ir kopīgi mērķi. Bez šaubām, teiksim, jā, dažos virzienos. Tas ir pavisam objektīvi. Cilvēks ir dzimis šeit, valsts ir tērējusi naudu, valsts ir viņu izglītojusi, šeit viņš ir apgūvis profesiju. Jā. Un tagad, strādājot kaut kur ārzemēs, ir tikai taisnīgi, ja Latvijas valsts saņemtu daļu no šiem darbspēku nodokļiem atpakaļ sev, tas varētu būt viens no instrumentiem, ar kuru tiek izlīdzināts dzīves līmenis vecajās dalību valstīs ar jaunajām dalību valstīm. Šī dzīves līmeņa izlīdzināšana, tā manuprāt, ir centrālā problēma, par ko būtu jācīnās nākošajā Eiropas parlamenta sasaukumā. Jo, ja to neizdosies darīt, tad aizbraukšana no Latvijas viņa vienkārši turpināsies. Dzīves līmeņa izlīdzināšana ir tas mehānisms, kas var cilvēks noturēt šeit uz vietas Latvijā, pasvitrojot šo nacionālo valsti. Ja mēs runājam par citām izlīdzināšanas mehānismiem, teiksim, ja, tas būtu, tev ir runa par sociālajiem pabalstiem tā tālāk, es gribētu citēt, ir četras Eiropas Savienības kompetences. Pirmā tā ir ekskluzīvā kompetence, kur ir attiecīgi tikai un vienīgi, tā ir Eiropas Savienības prerogatīva kaut ko tur lemt, vai, teiksim, zināms uzskaitījums. Otrs tā ir kopīgā kompetence, trešā tā ir tiesības atbalstīt, koordinēt un papildināt dalību valstu pasākums, un ceturtā tiesības uzņemties iniciatīvu, lai nodrošinātu, ka Eiropas Savienības dalību valsts savstarpēji koordinētu politiku. Un šeit ir sociālā politika. Tad vismazāk saistošā. Šī ceturtā kompetence, tā ir tā, vai, teiksim, šī sociālā politika, un tā patiešām vairāk ir šī nacionālās valsts prerogatīva. Bet neviens neliedz par to runāt, kad būtu jāmaina šāds dalījums. Mums patreiz mēģina pateikt tā, tas ir valsts kompetence, tā ir Eiropas Savienības kompetence, un punkts. Nē, ir jārunā plašsaziņas līdzekļos, Eiropā ir jārunā visur par zinām nevienlīdzību, kas valda Eiropas Savienībā. Jūs viedoklis piekrītat? Jā, piekrītu. Jā, bet kāds ir Latvijas priekšrocības varbūt šobrīd, ja mēs skatāmies uz Eiropu? Ar ko Latvija var Eiropā, teiksim, gūt ievērību kādās jomās? Un kāds ir jūsu uzskats varbūt, nu, teiksim, tieši kādās divas, trīs jomas varbūt jūs varat minēt? Man ir jautājums, kur nozīmē gūt ievērību? Tas ir, nu, viens, kas man šaujās prātā, tā ir ekoloģiski tīra vide, ekoloģiski tīra produkcija, turisms varbūt. Bet es domāju, kādas priekšrocības Latvijai, salīdzinot ar citām valstīm, mēs tagad runājam, ka Latvija tiek tā kā diskriminēta drusciņa Eiropas Savienībā, nu, teiksim, platību maksājumu jomā, bet lauksaimniecības jomā ir arī priekšrocības Latvijai. Es piedāvāju skatīties plašāk. Šobrīd ir jāizvirs, ka Eiropas Savienības pirmā prerogatīva vai pirmā dominanta ir izlīdzināt dzīves līmeni starp vecajām un jaunajām dalību valstīm. Lai to panāktu, ja, lai to panāktu, bez nopietnas rūpniecības attīstības neizdarīsim. Kā varētu to darīt? Visam tam ir nepieciešama līdzekļa. Tad pirmais, ko mēs ierosinām. Mēs ierosinām, kad apturēt uz 15 gadiem pilntiesīgi jaunu dalību valstu uzņemšanu, turpināt sarunas, bet jaunās dalību valsts uzņemt pēc 15 gadiem, ietaupīt tos līdzekļus, novirzīt šī dzīves līmeņa izlīdzināšanai. Otrais, samazināt palīdzību trešajām valstīm. Nu, nevar
Eiropas Savienība pacelt dzīves līmeni visā Āfrikā. Arī tur ir iespējas ietaupīt līdzekļus, kurus varētu izmantot šī dzīves līmeņa izlīdzināšanai. Trešais. Uz zināmu laiku veidot un atļaut tādu protekcionismu politiku pret jauno dalību valstu ražotājiem un pakalpojumu sniedzējiem. Un ceturtais, palielināt Eiropas Savienības budžetu virs 1% no IKP. Šobrīd viņš ir 1%. Jūs viedoklis? Es īsti pateikšu, vislabākais risinājums ilgtermiņā ir būtu pakāpenis vairāk nacionālo kapitālu, bet arī skatoties īstermiņā, tas varētu būt ārvalstu kapitāla ieplūšana, kaut arī nesot sev līdzi negatīvas ietekmes. Jebkurā gadījumā ir stingri jānorobežo ārvalstu investīcijas reālajā ekonomikā no ārvalstu investīcijām spekulācijās. Tāpēc Latvijā arī dažkārt ir tas nevienlīdzības un nav solidaritātes princips. Teiksim. Jūs piekrītat tikko teiktajam? Protams, daļēji. Daļēji. Bet vai jūs piekrītat arī Deneviča teiktajam, ka Eiropai nav jāpalīdz, teiksim, trešajām valstīm, piemēram, visai plašajai Āfrikai, ka Eiropa to nepacels? Kāds sasauc ar jūs kristīgajām vērtībām? Protams, savu iespēju robežās ir jāpalīdz. Nu, pirmkārt, skatoties uz savu ģimeni, ja mēs sabiedrību ņemam, kā ģimeni ņemam kā sabiedrības pamatšūnu, tad arī Eiropas Savienība sastāv no valstīm, kas varētu būt kā ģimenes locekļi. Ja mums būs spēcīgi un laimīgi ģimenes locekļi, tad arī visa Eiropas Savienība būs. Un nevar būt ģimene labklājībā, ja, piemēram, kaimiņos tur šauja vai notiek nekārtības. Tāpēc mums ir arī jāskatās ārējās robežas. Es aicināju nevis pārtraukt palīdzību, bet samazināt palīdzību. Nu jā, labi. Tad mēs varam tagad iet tālāk, jo mums vēl ir dažas minūtes, bet mums ir arī vairāk skatītāju jautājumi, un viens no tiem jau, faktiski jau divi ir atbildēti no tiem, ko jūs teicāt, kurās komitejās un kādās jomās jūs vēlētos strādāt, jūs jau to atbildējāt. Jūs tieši arī akcentējāt, ka jūs tautas partijas ietveros gribētu strādāt, bet kādās tieši virzienos? Tieši attīstot konservatīvo spravu, atgriezt tautas partijas apvienībā kristīgās vērtības. Bet, nu, drusciņi varbūt plašāk tas nozīmē. Patriotiskā audzināšana jūs tas, jau pieminējāt, tas ir saistās ar to? Tas nozīmē, kur Eiropa, kas respektē cilvēka cieņu, kur ģimene ir kā prioritāte, kur ekonomika strādā uz cilvēka labklājību un vairoto, un arī atbalsta kristīgās vērtības. Tas tā vispārēji, bet, nu, teiksim, konkrēti, vai tu tur varbūt kādā enerģētikas vai kādā lauksaimniecības komitejā vai tikai tādā politiskā līmenī? Jūs es teicu, es neieklausies, atvienus, varbūt nesapratu. Es domāju, ka, ja jūs jautājat par kādām virzieniem mēs strādāt nodarbinātības un sociālajās lietās arī, un arī reģionālajā attīstībā. Jā, un runājot par to, ir arī tāds skatītāju viedoklis, vai šodien nacionālo interešu jēdziens starptautiskajā politikā vispār ir kaut cik nozīmīgs, jo 21. Gadsimtā skaitās provinciāli globālā līmenī runāt par kādas mazas valsts nacionālām interesēm. Bet kāpēc to atļaujos darīt lielas valsts? Lielas valsts nacionālo interešu vārdā pasaulē ir sastrādājuši tik daudz sūcību. Kad nu, būtu ļoti uzmanīgi jāpieiet attiecīgi šai definīcijai, bet to, kad mazai valstī šīs nacionālās intereses ir ļoti būtisks, sevišķi, ja ir runa par viņas neatkarības pastāvēšanu, tas ir pirmām kārtām, vien teiksim. To noteikti jāliek visu lēmumu pamatā. Jā, es piekrītu, diemžēl mūsu Eiropas parlamenta deputāti un arī mūsu ministrija izdabājot vai pakalpojot Eiropas Savienības ārējā politikā, kur viņi neietekmē, diemžēl sarunā tādas muļķības, kad tas kurina naidu starp latviešiem un krieviem, starp citautiešiem, starp mūsu kaimiņu valstīm, tas ir nu, galīgi garām. Es nepiekrītu, kad mūsu valdība kurina naidu starp latviešiem un krieviem. Naidu starp latviešiem un krieviem kurina Gaponjenko, kurina Latvijas Krievu Savienību un zināmā mērā arī saskaņas centrs. Arī latviešu spārnu pārstāvētie politiķi saka, ka mums tūlīt iebruks tanki, tā nav taisnība. Mēs esam NATO, mums nekādi tanki neiebruks.
Un tā kā nevajag satraukt cilvēkus runājot muļķības, kad mēs atvadīsim gāzi rītā no Amerikas, vēl Amerika 5 gadus nevarēs iekraut to gāzi. Merkantīla interešu vārdā nav jāriskē ar Latvijas valstisko neatkarību. Piekrīt. Jo vienmēr gatavoties karam sanāk lētāk nekā karot, arī enerģetiski. Jā, bet par visiem šiem jautājumiem, ko mēs šeit runājam un ko jūs rosinājāt domāt līdz mūsu skatītājs, es domāju, ir jārunā, ja gribam Latviju redzēt kā Eiropas, kā Baltijas un kā pasaules vienu no tādām redzamajām valstīm. Paldies, ka jūs šodien atnācāt pie mums. Paldies visiem, kas bija kopā ar mums šajā raidījuma pusstundā. Visu labu!